Mēs neskatāmies seriālu Seks un Lielpilsēta, lai gūtu realistisku priekšstatu par dzīvi Manhattanā. Un tieši tāpatās mēs neskatāmies seriālu Svīta, lai uzzinātu, kā tad patiesībā lietas notiek Hollywoodā. Bet, kā mazliet izfantazēts un mazliet glamorizēts skats uz sapņu fabriku, šis seriāls ne tikai ir izcils, bet tam vienkārši nav konkurentu. Man pašam vienmēr likās, ka seriāls Svīta Hollywooda veido pati priekš sevis, pati par sevi un mazliet arī pafantazētu, kā tad viņi īstenībā vēlētos dzīvot. Un nu mums visu šo fantāziju varam baudīt mēs ar jums kopā veselu sešu sezonu garumā sekojot līdzi galveno varoņu dienām un nedienām. Seriāla producents ir Marks Wahlbergs, kurš to ir balstījis pats uz savu dzīvi. Savulaik jauns aktieris, viņš ļoti ātri kļuva liels, bagāts un populārs, devās uz Los Angelesu kopā ar četriem draugiem un... Pārējā jūs redzēsiet seriālā, kā tad viņam tur gāja. Seriāls īstiem kinomāniem ne jau tādēļ, ka viņš ir par filmām, bet tādēļ, ka viņš ir par vietu, kur top visas mūsu mīļākās filmas jāskatās.